Re, viss ēters ir te! Mākslas dzīvē šis ir nozīmīgs gads, tiek svinēt Latvijas ainavu glezniecības pamatlicēja mākslinieka Vilhelma Purvīša 150. Jubileja. Ogres novadā, kur atrodas mākslinieka dzimtas mājas, īstenot iecere par sabiedrisko transportu, kas dekorēts ar Purvīšu gleznu motīviem un ceļos cauri Latvijai. Iesim paskatīties? Jā. Wow! Kā ir? Ir labi, ir ļoti labi. Amanda Pabērze ir Latvijas Mākslas akadēmijas studente. Šodien viņa pirmo reizi dzīvē redz, kā realizējusies viņas ideja vilciena griesus dekorēt ar mākslinieka Vilhelma Purvīša gleznu motīviem. Tā doma bija, ka katrs cilvēks atrod savu daļu Purvīšu. Mans mērķis bija arī cilvēkam, kuri sēž vilcienā, tomēr izlīst no tiem saviem telefoniem un tur pacēla galvu augšā un pastīties uz to, kas ir pielikts pie griestiem un arī pabaudīt mākslu tādā ziņā. Jo kopš 3. marta Ogres stacijas tunelī skatāms līdz šim mazāk zināmas 10 Vilhelma Purvīša gleznu reprodukcijas, kas tagad izmantots arī sabiedriskā transporta noformējumos. Kā RTV skaidro projekta autori, Ogres noda kultūras centrs, šīs ir unikālas gleznas. Kā tas arī noskaidrojās, pašas gleznas ir gājušas bojā otrā pasaules karā. Arī autobusos, kas savu ceļu mēros ne tikai pa Ogres pilsētu vai novadu, bet dosies arī uz Rīgu, ikvienam pasažierim būs iespēja uzzināt arī kādus interesantus faktus par Vilhelmu Purvīti. Kā piemēram, vai tu zināji, ka Vilhelmam Purvītim bija divas māsas un divi brāļi, vai arī, vai tu zināji, ka Vilhelma Purvīša dzimtās mājas vecjauži ir valsts nozīmes kultūras piemineklis? Un izzinošos jautājums papildina arī krēslu noformējums ar Vilhelma Purvīša gleznu motīviem. Šīs idejas autori arī ir Latvijas Mākslas akadēmijas studenta Ilze Grīnberga. Gribējās to sajūtu, lai tu tā kā vari ienirt Purvīša pasaulē, tie ir fiziski tā kā ienirta gleznā. Kā RTV uzsver mākslinieces, šis ir nebijis veids, kā runāt par Purvīti. Turklāt saredz arī šeit svarīgu aspektu – sabiedrības izglītošanu. Mēs šādi varam Purvīti atdzīvināt arī šodien, viņu liekot sabiedriskajos transportos, liekot cilvēkiem painteresēties, kas tad īsti ir Purvīti. Transportā tomēr viņi biežāk iekāpja un tad iznāk tā māksla, tā kā nāk pie cilvēkiem klāt un tad viņi netieši varētu teikt, viņiem iedodot pavedienu. Un šāda iespēja līdz pat jūlija izskaņai Ogres vēstures un mākslas muzejā, kur 2. jūnijā atklāta Vilhelma Purvīša glezna izstāde gada laiki. Darbi ir no Nacionālā mākslas muzeja kolekcijas un no Zuzana kolekcijas, tā ka tas ir tāds tikai oriģināli darbi bez reprodukcijām šoreiz. Sabiedriskais transports ar Vilhelma Purvīša gleznu motīviem sāks kursēt jau no 4. dienas. Tostarp ne tikai Ogres virzienā, bet arī citu pilsētu maršrutos. Lai Purvīts iedvesmo. Un man ļoti patīk, ka akadēmijas 100 gadu sauklis ne diena bez līnijas. Un tad, pastoties uz Purvīti, varētu teikt ne dienu bez krāsas. Dace Siliņa, Artis Supe, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.